Latvijā būs vēl viena vieta, kur smelties spēku. Sūnākstē atklāts skulptūrāls ansamblis Gaismas vārti, kas veltīts akadēmiķim Jānim Stradiņam, kuram šogad apritētu 90 gadu. Un vienlaikus tas ir veltīts apgaismībai, bez kura nav iedomājami izglītot nāciju. Ansamblis tapis par ziedojumiem un daudzu atbalstītāju līdzdalību. Vairāk stāst Judīte Čunka. Pirms 3 gadiem akadēmiķim Jānim Stradiņam aizejot mužībā tika spriests, kā lai iemūžina izcilā zinātnieka piemiņu. Kā stāsta akadēmiķa dēls Pēteris Stradiņš, tēvam bija īpašas simpātijas pret apgaismības laikmetu. Viņš augstu vērtēja vecās tendera paveikto. Abām personībām bijis daudz kopīgā – vispusīgas zināšanas un stingra ticība latviešu tautas spožai nākotnei. Tāpēc gaismas vārti ir veltījums ne tikai Jānim Stradiņam, bet arī godinājums apgaismībai un Gotkardam Frīdriham Stenderam. Šis skulptūrālais ansamblis, vai kā mēs gribētu viņu saukt viedvieta, slēpj sevī ļoti, ļoti daudz simbolus. Ideja ir, protams, apgaismība. Apgaismība no vienas puses bija, mēs zinām, laiks, kad sākās latviešu tautas identitātes, veidošanās, izglītošanās, kultūra, varētu teikt, kas tālāk mūs noveda līdz valstī. Daudzām tautām tas nav izdevies. Šajā vietā savulaik bija sunākstes mācītāja muiža, kur Stendera dzimta strādājusi. Ansambli veidojas tēlnieks Ojārs Arvīds Feldbergs. Kompozīcijas centrā ir gaiša pulēta granīta kolonna. Tā simbolizē gaismu. Kā asns, kas spraucas no zemes, atver zemes virsu, tāpat arī gaisma vai doma, zināšanas, kultūra arī paver ceļu tautai, valstī uz visām debes pusēm. Simboliski gaismas stari izlauzušies cauri Latvijas laukakmenim, pāršķiļot to 4 daļās, ko var interpretēt kā 4 viedas nācijas stūrakmeņus – izglītību, zinātni, kultūru un valstiskumu, vai arī kā 4 dabas pirmelementus. Kā saka tēlnieks, skaitļa 4 nozīmi katrs pats var apjaust. Cilvēkam ir 4 mūža posmi – bērnība, jaunība, briedums un vecums. Gadalaikam arī 4 posmi – ziema, pavasars, vasara un rudens. Cilvēkam ir 4 puses – priekšpuse, aizmugure, kreisais sāns, labais sāns. Tāpēc arī visapkārt. Mēs ar nolūku gribējām šo vietu veidot šeit Sēlijā, kur atbraucot cilvēkam varbūt netraucē tas ikdienišķais troksnis, bet viņš nedaudz redz varbūt tos pārlaicīgās lietas un var pabūt ar sevi. Gaismas vārti veidoti kā atvērta telpa, kurā apmeklētāji aicināti ieiet, sajust garīgo spēku, kas krāts no vecās tendera laikiem un ar ko Jānis Stradiņš dāsni dalījās sava mūža laikā. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.